Tas ir tādu lielu spēļu kategoriju. Kā tur jārīkojās, lai uzvarētu? Kombinatoriskas spēles ir vieglāk matemātiski analizēt, jo tur ir galīgs skaits pozīciju, katrā pozīcijā galīgs skaits gājienu, gājienus izdara pārmaiņus. Viss tur ir galīgs un ierobežots, tāpēc viņas arī sauc par kombinatoriskām. Piemēram, futbols, pat ja to spēlētu roboti, viņš neskaitītos kombinatoriska spēle, bet desas, piemēram, skaitās. Kombinatoriskās spēles mēdz būt gan vienkāršas, gan arī diezgan sarežģītas. Piemēram, šahs arī ir kombinatoriska spēle. Jūs varat pateikt, ka tur ir 32 figūras. Katra figūra var atrasties uz jebkura no 64 lauciņiem vai arī būt nosista. Tas ir pavisam 65 dažādi stāvokļi. Tātad pavisam visām 32 figūrām stāvokļu nebūs vairāk par šo skaitli. Gluži tāpat katrā pozīcijā karalis var izdarīt 8 dažādus gājienus, dāma ne vairāk kā 27, un tā tālāk arī gājienu skaits ir ierobežots. Pat vēl vairāk šaha partijas nemēdz ilgt neierobežoti, ja 50 gājienu laikā nav notikusi neviena neatgriezniska izmaiņa, tad ieskaita neizšķirtu. Līdz ar to jūs varat pateikt, ka šahu arī varētu analizēt ar šajā nodarbībā apskatāmajām metodēm. Protams, šahs ir pārāk sarežģīts. Mēs aplūkosim daudz vienkāršākas spēles. Patiesībā mums būs galvenie ierobežojumi būs tādi, ka ir divi spēlētāji, spēlētājs A un B, gājienus viņi izdara pamīšus. Tas nozīmē vispirms pirmais, tad otrais, tad atkal pirmais, tad otrais un tā tālāk. Būs diezgan acīmredzami, ka spēle nevar turpināties bezgalīgi, ka kāds nevarēs izdarīt gājienu un tas arī zaudēs. Ir spēlē pilna informācija, viņa nelīdzinās kāršu spēlēm, kur viens otram nerāda savas kārtas. Tur visas pozīcijas ir pilnīgi redzamas, visi abiem spēlētājiem ir pilnīgi vienāda informācija. Un spēlei ir nulle summa. Šeit nav nekādas cietumnieka dilemmas. Ja viens uzvar, otrs zaudē un otrādi, un atšķirībā no šaha nav arī neizšķirtu. Tātad vēl drusku vienkāršāk. Visas šīs spēles galvenokārt būs nevis tāpēc, lai viņas spēlētu, bet lai viņas analizētu. Un uzdevums būs noskaidrot, kurš uzvar, ja pareizi spēlē. Tur ir tikai divas iespējas, vai nu pirmais uzvar vai otrais. Nevar būt tā, ka abi var pareizi spēlējot uzvarēt. Otrā daļa šiem uzdevumiem ir atrast, kas jādara, lai uzvarētu. Tad konkrētajā sākuma pozīcijā uzvarētājam ir jāzina, kā viņš rīkojas. Pie tam uzvarētājam jāvar atbildēt uz visiem pretinieka gājieniem. Tas ir, ja jūs aprakstat uzvarētāju stratēģiju, uzvarētāja gājienus jūs visus varat izvēlēties, bet pretinieka gājienus jūs nevarat izvēlēties. Zaudētājs drīkst rīkoties, kā vien viņam patīk. Un jums uz katru jāvar atbildēt. Parastā grūtība šādos uzdevumos ir tāda, ka tur ir ļoti daudz visādu variantu. Pat ja ir ļoti vienkārša spēle, kurā katrā pozīcijā ir iespējami 4 gājieni, viņi jau pēc diviem gājieniem sazarojas 16 veidos, vēl pēc pirmā spēlētāja atbildes gājiena jau 64 un tā tālāk, tur ļoti daudz visādu iespēju un to visu nemaz nav iespējams aprakstīt nevienā olimpiādas darbā, lai cik jūs čakli nerakstītu. Visas pozīcijas, visus gadījumus nevarēs analizēt. Kā tad jūs rīkosieties? Un parastākais paņēmiens ir aplūkot invariantus. Tas ir izdomāt tādu matemātisku īpašību, kura gājienu laikā nemainās. Uzvarošais spēlētājs var vienmēr nodrošināt, lai notiktu tas un tas. Aplūkosim piemēru, kur var nosaukt par noņemšanas spēli. Tas ir aizgūts no Paula Caica grāmatas. Uz galda ir 17 monētas, divi spēlētāji pārmaiņus paņem 1, 2, 3 vai 4 monētas un uzvar nevis tas, kurš savāca visvairāk, bet tas, kurš paņēma pēdējo monētu, tā ka viņa pretiniekam vairs nav iespējams izdarīt gājienu. Un kurš šeit uzvar pareizi spēlējot. Ja jums šādu spēli pasaka un jūs uzreiz nezināt, tad viena no stratēģijām ir sākt analizēt no beigām. Pašās beigās ir nulle.
ja jūs šajā stāvoklī nonākat, tad esat uzvarējis. Mēs viņu nokrāsosim zilu. Tad ir pozīcijas 1, 2, 3, 4, no kurām var pa taisno uz nulli aizbraukt. Ja jūs kādā no tādām nonākat, tad jūs uzreiz aizbraucat uz nulli un arī uzvarat. Ir pozīcija 5. No tās pa taisno uz nulli tikt nevar, un lai ko cilvēks šajā pozīcijā darītu, viņš nonāks kādā no šīm sarkanajām. Un tāpēc piecinieku mēs arī nokrāsosim zilu katram gadījumam. Tālāk no 6 līdz 9 var aizbraukt uz to piecinieku, un tās mēs atkal krāsojam sarkanas, no 10 atkal var aizbraukt tikai uz šīm sarkanajām, to mēs atkal krāsojam zilu un tā tālāk. Un izrādās, ka pirmais spēlētājs var darīt tā, ka viņš pašā sākumā noņem divas monētas, nonāk pie 15, un turpmāk viņš katreiz atgriežas pie tāda monētu skaita, kas dalās ar 5. Viņa pretinieks vienmēr dalāmību izjauc, pirmais spēlētājs vienmēr dalāmību ar 5 atjauno. Kas notiks pašās beigās? Monētu kļūst arvien mazāk un mazāk, tāpēc pēc pirmā spēlētāja gājiena kaut kad tiks sasniegts pats mazākais skaitlis, kas dalās ar 5, tas ir 0. Viņš uzvarēs tātad. Un šajā gadījumā mēs uzskatām, ka pirmais spēlētājs kontrolē invariantu. Ja viņš vēlas, viņš vienmēr var panākt, lai monētu skaits pēc viņa gājiena dalītos ar 5. Lai ko nedarītu viņa pretinieks, teiksim, ja sākumā bija 10 monētas, pretinieks paņēma 4, mēs ņemam 1. Ja viņš ņem 3, mēs ņemam 2. Tas ir mūsu gājiens, zināmā mērā spoguļo pretinieka gājienu, tā lai summā vienmēr sanāktu 5. Nu, un tādā veidā mēs vienmēr staigājam pa tām zilajām pozīcijām, kamēr mēs nonākam līdz nullai. Svarīgi, ja jūs pierakstat olimpiādas risinājumu, jāraksta viņš būtu strukturētā formā. Piemēram, ja jūs apgalvojat, ka uzvar pirmais spēlētājs, tad jums ir loģiski pateikt, nu, kāds ir viņa pirmais gājiens. Pēc tam jūs... Nu, mūsu piemērā tas būtu tā, ka viņš panāk, lai monētu skaits uz galda izdalītos ar 5. Otrajā solī jūs aprakstat, kā atbildēt uz katru pretinieka gājienu. Šis parasti ir grūtākais moments, jums ir jāparāda, ka jūs varat kontrolēt šo dalāmību ar 5. Tas ir, ja jūs spēlējat pietiekami uzmanīgi, jūs panākat, lai vienmēr skaits dalītos ar 5 pēc jūsu gājiena. Šajā gadījumā tas ir vienkārši, ja pretinieks atņem kaut kādas kā monētas, tad jums jāatņem 5 mīnus kā, bet citos uzdevumos tas var būt grūtāk izdomāt, kā atkal atgriezties pie invarianta un kāds tas invariants vispār ir. Un visbeidzot jāpasaka, kas notiek beigās. Beigās monētu skaits vienmēr samazinās, nekas iecikloties un bezgalīgi turpināties te nevar, un tā kā nulle arī dalās ar 5, tad loģiski uzskatīt, ka pēc pirmā spēlētāja gājiena vienmēr dalās ar 5, tātad arī viņš pie nulles nonāks, jo pēc otrā spēlētāja gājiena nekad ar 5 nedalās. Ir dažas situācijas, kad uzvar nevis pirmais, bet otrais spēlētājs, un tad atrisinājums ir jāraksta ļoti līdzīgi. Piemēram, ja jums sākumā būtu bijušas nevis 17, bet 15 monētas, tad uzvarētu otrais spēlētājs. Nu, tad jums nav jārūpējās par to sākuma stāvokli, jūs jau atrodaties labā stāvoklī, un jums jāpasaka, kā jūs atbildēsiet uz katru pirmā spēlētāja gājienu. Pirmais spēlētājs izjauc dalāmību, ar 5 jūs atjaunojat dalāmību, un tā tālāk uz priekšu. Tad šeit ir drusku īsāk, ir tikai 2 soļi jūsu atrisinājumā.